Kā tu izskaidros, ka Gražulis nosedz Gobert, piemēram? Nu, tā, būs 17 gados ir labāks nekā tēdz, bija 17 gados. Jā, stabili. Šīs beidzot ir tas gadījums, šīs ir tas gadījums viennozīmīgi, un tiešām es neatceros, vai es 17 gados esmu iemetis 20 punktus. Vienreiz vajadzēja pasmaidīt, varbūt, jo gal galā ir sasniegts rekords, bet es domāju, kāds vaino pērkona kal. Bet šī ideja par basketbolu baigiem maleči. Vajadzētu uznāt, kas tie tādi ir. Ne? Tas ir okei, okay. Nu Valdis Valters varētu piekrist kaut kādam šitādam amzierim, kā tu saki. Šis Kārls ir jautājums Strēls. Starp citu, jā. Vai ne? Kārls, jā. Es domāju, ka viņš piekrist. Nē, tiešām. Īstenā viņš, man liekas, beidzot pieņēmis vienu sakarīgu lēmumu nespēlē vairāk basketbolu. Jo pirms tam viņš ļoti mēģināja un ļoti labs jautājums. Tad bet... man dod ziņu, ka tu esi gatavs. Jā, piedod, piedod. Sveiciens visiem basketbola sekotājiem Pavbet Shootaround ir atpakaļ ar kārtējo epizodi jau trešo reizi šajā sezonā. Tiekamies ar jums un šoreiz darīsim to kopā ar Kristapu Jančēno. Čau, Kristapu. Čau, Andrei. Paldies, ko uzveicināji. Iepriekš tu biji zināms, ka tava pozīcija bija Latvijas basketbola līga direktors. Šobrīd tā vairs nav, vismaz oficiālajos pierakstos ir Salves Mētra kļuvis par direktoru. Kas ir tas, ar ko tu nodarbojies ikdienā? Es, jā, tā ir taisnība. Es oficiālos neesmu pierakstos. Līga direktors Salves ir. Ko es daru? Es esmu šobrīd atbildīgs par Eurobasket 2025 organizēšanu. Un principā ir, tas ir pietiekoši liels projekts, lai man neatlikt laiku nekam citam. Kā klājas ar šo lietu? Nu, zin, kā ir tā, ka tā, kad tu biji līga direktors, tad bija problēma un tu to risināji. Un ātri tas viss notika dinamika. Šeit savukārt tāds liels lietas, kas prasa lielu laiku un daudz laika, daudz enerģijas kaut kādas. Nu jā, tā kā tas ir, tā dinamika ir tāda mazāka, bet visā citādi man patīk. Bet nu, Eiropas čempionāts notiks četrās dažādās valstīs, piemēram, mm-hmm. tās galvenās spēles un tas titula ieguvējs būs skaidrs, bet vai šobrīd jau notiek arī sadarbība ar tām pārējām valstīm? Jā. Nu, piemēram, es esmu bijis Somijā uz vizīti, tūlītāk mēs brauksim uz Poliju un tur ir tādi workshopi FIBA, kur jāprezentē savas prezentācijas, jāstāst savu stratēģiju, biļešu, viesnīcu, visu kaut, nu, da jebkādi. Ja, un... Atšķirās tās biļešu stratēģijas? Mēs vēl cenas mēs vēl nezinām un visticamāk nezināsim, bet stratēģija kā tāda, kad sākt biļešu tirdzniecību, ar ko sākt. Ja, nu, tu... Un arī tās, vai tur, piemēram, dienas biļets un spēlēm, tas arī tajā ir? Protams, jā. Nu, vai, nu, mēs, piemēram, varam tirgot četras spēles vienlaicīgi, ja? Bet tad mums jāiztira arēna. Nu, tur tā loģistikas problēma un vispārējais, un tad ir vai nu tu to dari, un tad pierāda FIBA, ka tu to var izdarīt, vai nu tu piedāvā to dienas biļeti, kur mums būs tās četras spēles tajā astotdaļfinālā. Tā kā, jā, nu tur ir daudz. Kur tas liecās šobrīd, kā izskatās, kā būs? Būs tās dienas biļetes? Nu, es gribētu, ka katra spēle atsevišķi tirgotos, jā. Bet tā redzēs, ko teiks FIBA, un es gribētu redzēt, ko tagad prezentēs Polijas pusi. Vēl man šķiet ļoti interesanti šī Eiropas čempionāta saistībā, tie attālumi ir milzīgi. Nu, vairāk kā 4000 km sanāk tur no Tampers līdz Limasolē. Jā. Un arī Rīga līdz Limasolē gan arī 4000 km. Tas kaut kā ietekmē to arī, īstumā, vai tas ietekmē ikdienas procesu tagad darba ziņā? Nē, mums ir sapulcs, tas viss ir, protams, attālināti, un tā pie mūsdienu tehnoloģijām tā galīgi nav problēma. Un arī tajā pašā čempionāta laikā vienīgais tām komandām, kas būs Kiprā, nu, būs ilgāks laiks tajā čarterī, bet visā citā tās nevar nekādu problēmas. Tā. Nu labi, kad ir kaut kādi pirmie publiskie jaunumi nākamie, kas varētu būt, nezinu, tur vizuālā identitāte, vai tās pašas biļetes, labs jautājums. Ļoti labs jautājums. Vizuālā identitāte šobrīd īstenībā man pēc šīs sarunas ir jāzvan un jāmēģina pierunāt visas
visas dalību valsts, rīkotāju valsts un FIBA, ka no 1. decembra mēs gribētu pārlikt uz 5. decembri FIBA logo prezentāciju. Apēc viņš ir gatavs? Jā. Nu, publiskajā vidē vēl nē, bet katrai ir tas kāpēc, kopējais. Kāpēc jūs gribat pārlikt? Nu, mēs tādu plānojam tādu pošu lielu pasākumu, lai mēs to visu atklātu. Nu, pliku FIBA logo atklāšana nu, nebūs interesanti, tāpēc mēs gatavojam kaut kādu tādu pārsteigumu pašiem sev, faniem un sastiem spēlētājiem un visiem pāriem. Tā kā jā. Nu, organizēt mēs, protams, tas jau ir pierādījies gadu laikā. Jā, un, bet īsmēr mans mērķi, mans komandas mērķi tāds, noorganizēt tas ir viens, bet lai būtu kaut kāda pēstacība, kaut kāda pievienotā vērtība tam čempionātam. Es nerunāju šobrīd par biznesu un finansēm, bet... Un kas tas ir? Kas ir tā pievienotā vērtība? Satvēs spēlētājs. Dažādos virzienos, ne tikai fanošanas kultūrā vai atbalsts basketbolam. Šobrīd mēs prezentējam sesto spēlētāju, braukājam pa visu Latviju, visas valsts pilsētas un pašvaldības, kas ir ieinteresētas basketbolā bijušas. Ja? Tad mēs apbraukājam, nu jau kaut kādās 20 pāris esam bijuši, vēl kaut kādās 8 palikušas. Tad mēs iesim tādu plašāku paziņojumu, bet principā es negribu tagad izpaust kaut kādus tos savus mērķus un vispārējo, bet sestais spēlētājs ir kaut kas vairāk nekā fanošanas kultūra vai komūna vai fanu bāze vai kaut kas tāds. Bet nu, man uzreiz nāk prātā, un ja mēs arī šeit runājam par Latvijas-Igaunijas līgu, par Latvijas klubiem, nu, tas var dot uzrāvienu arī klubu basketbolam. Jā, precīzi. Jo mēs atceramies 2011. Gads Lietuvā, nu, pēc tam sākās tāds uzrāviens. Protams, viņiem bija arī sabūvēta jauna infrastruktūra. Un kas nav mazsvarīgi. Bet kaut gan mūsu infrastruktūra, kas ir ārpus Rīgas, lai man piedod Rīga, ir ļoti okei. Okay. Nu jā, mums ir Olimpiskais centrs Liepājā, Ventspilī, Valmierā, Ogrējā un zāle. Nu, mums Rīgā katastrofāli trūks zāļi, bet redzam, kapsula ir ielikt un atliek tikai uzcelt laikā. Jā. Labi. Nu, pie klubu basketbola arī ķeramies klāt. Atskatīsimies uz sezonas pirmo Latvijas klasiku, jo tā notika pavisam nesen. Vēfs pret Ventspilī, ja pareizāk sakot, Ventspils pret Vēfu šajā gadījumā 21. Oktobrī norisinājās šis mačs Ventspilī. Nu, VF bija vadībā jau no paša sākuma. Tur Ventspils, labi, ja mēs tā ļoti skrupulozi, tad Ventspils bija vadībā ar 2-0 un 3-2, bet nu, pēc tam VFs aizgāja priekšā. Un ja vēl pirmajā ceturdaļā tur turējās līdzīgs tas rezultāts, tad otrajā ceturdaļā. Nu, lielā mērā pateicoties Dairim Bertānam, kurš uzņēmās iniciatīvu, viņam otrajā ceturdaļā vienam pašam bija 11.3 piespēles, tā kā ne tikai pats guva punktu, bet kārtoja punkts arī saviem kolēģiem. Izdevās sasniegt nu, ne tikai vienkārši divciparu pārsvaru, bet pat 20 punktu pārsvaru. Un tad trešajā ceturdaļā Ventspils tur nedaudz pietuvojās, bet lielos vilcienos pamazām Ventspils aizsardzība saira pa vīlītēm nebija gatava tam, ko VF piedāvāja uzbrukumā. Un vien brīdi pat tika sasniegt 40 punktu starpību beigu rezultāts 107-68. Kā tev šķiet, vai šī spēlē parādīja arī tādu nu, objektīvo spēku samēru, jo skaidrs, ka spēle no spēles var atšķirties? Es domāju, ka nē. Skaidrs, ka Vēfs uz papīra ir spēcīgāk. Vismaz man tā liekas, bet, protams, daži var man nepiekrīst, bet tik liela starpība, kāds bija rezultāts starp komandām, protams, ka nav. Bet kāpēc tā notiek? Tu esi bijis abās pusēs, kur ir gan uzvars, gan zaudējumi šādi. Zini, to nevar izskaidrot racionāli. To nevar. Nu, kā tu izskaidros, ka Gražulis nosedz Gobert, piemēram? Nu, tā, ar fizikas un loģikas kaut kādiem likumiem. Nu, grūti izskaidrot. Nu, centās, jā. Spēcīgs kājas, labi turās uz zemes. Nu, jā. Nu, redz. Kaut kur var. Nu, apmēram tā es arī varētu par spēli pastāstīt. Nu, bet katrā ziņā noteikti tas neparāda to komandu. Tā ir arī sezonas sākums. Būsim godīgi, tikko sāksies sezona. Komandas varbūt vēl nav gatavs. Vai ir gatava vienu vairāk, otru mazāk. Un pēc tam Ventspils, cik es zinu, aizbrauc uz Valmieru un vinēja Valmieru pa 20 izbraukumā. Un kaut gan teorētiski Ventspilī vajadzētu būt sagrautē pēc šādas spēles. Jā. Bet Vefs malači un Dairis ir malacis, bet es... Nu, ko es to Dairu tur slavēšu pārāk daudz? Es gribu paslavēt 45. numurs. 45. numurs. Kādreiz jā, arī Dairim ir bijis 45. starp citu, bet šoreiz nepavīja. Jā, šoreiz Roberts Blūms un arī vakar es skatījos spēli, kā viņš spēlēja. Tā viņa, nu, pat nezinu.
Nu, viņam neizskatās, ka viņam ir 17, ne, tur jā, laikam 18. Nekauni. Nē, nav vēl 18. Nav vēl, bet tūlīt tās būs, jā, tūlīt zinu, būs, kad jā. Brīz būs, un nekaunība tas ir viens izpratni, vismaz cik es šobrīd redzu, jā. Un vakar skatījos, un nepiekāpība, un tāds, nu, tāds kā tēts, principā. Jā, cerams, ka vēl pārspēs tēti, bet viņam vēl daudz darāmā, lai būtu kopē tēti. 17 gados ir labāks nekā tēts, bet 17 gados. Jā, stabili. Jā, nu, statistikā raugoties, varam arī paskatīties spēles statistiku, tad Blums arī bija rezultatīvākais spēlētājs šajā. Šajā mačā 24 minūtēs iemet 20 punktus, 4 bumbas, 2 piespēles, 2 pārtvertas bumbas un 3 izpraucētas piezīmes. Un īstumā sākot ar Valdu Valteru, un arī tu esi teicis, un tev vienaudz ir teikuši savu karjeru beigās vai jau pēc karjerām, ka nu, mēs savā laikā 17-18 gados, un tad mēs jau pie večiem laidām kārtīgi. Bet, es esmu tā teicu, zinu, vai oficiāli intervijās, es nezinu, bet kaut kur tā. Šīs beidzot ir tas gadījums? Šīs ir tas gadījums viennozīmīgi, un tiešām es neatceros, vai es 17 gados esmu iemetis 20 punktus. Nezinu, negribu pārteikties vai samulot oficiālā intervijā, bet iespējams, ka esmu. Bet visā citādi tiešām malāts, un man ļoti vēlreiz uzsvēršu šī spēle, un arī vakardienas spēle pret francūžiem man ļoti, ļoti patika šitā. Nu, tu pazīsti treneru Gailīti, es arī pie viņa spēlēs, vai pēc šādas snieguma mēs arī varam gaidīt, ka Robertam tiks dots lielākas minūtes, nu arī vēl saspringtākās spēlēs, es domāju, tā spēle pret Šolē jau mums kaut ko parādīja, bet vai tas var būt arī sezonas griezumā, garumā? Es ļoti ceru, ka jā. Es ļoti, ļoti tiešām ceru, ka jā, un tas būtu tas piemērs, uz ko mēs varētu atsaukties, redzēt, ir jauns Džeks, kuram tiek dot iespēju, viņš reāli spēlē un to viņš pārvērš rezultātā. Un tad varētu tas vevs būt tāds trampolīns jaunam čalim kaut kur. Nu, sen tā laikam nav bijis, kādu laiciņu nav bijis. Nu jā, nu labi, Zoriks, jā, Artūrs Kuruks, bet Zoriks jau bija padzīvojis, godīgi, viņš nebija galīgi svaigs vēl šeit atbraucis, bet šis ir tas gadījums, ka jā. Nu labi, spēles protokolā mēs, protams, redzam vēl kaut kādas lietas, ko mēs varam izvilkt. Piespēja kļūda attiecība stipri par labu F-am un savukārt negatīvu šī attiecība Ventspilī un punktu pēc kļūdām. Stipri par labu F-am rezervistu punkti. Nu, ko es gribēju atzīmēt, tad Ventspils labi cīnījās par uzbrukumu bumbām. Otrās iespējas arī izmantoja pietiekami labi. Kā ir, tu esi Ventspils un F dueļos bijis abās pusēs? Kurā no pusēm šis duels tiek uztverts emocionālāk? Es nezinu, katrā ziņā, kad es biju vienā vai otrā pusē, tas duels man vienmēr bija derbijs. Jā, un, man personīgi gan vienā, gan, pusē, gan otrā pusē bija tā īpaša spēle. Kā ir klubu vadībai? Vismaz, nu, kur nāca ģērtuvies pēc zaudējumiem? Visur, jā. Man, nu, tas bija jau īstenībā ļoti sen, bet visur, man liekas. Jā. Nu, Ralfs ienāca pēc šīs spēles. Jā. Gats noteikti pēc šī tādas uzvaras neienāca, vai ienāca apsveikt vienkārši un pasmaidīt, bet Ralfs ienāca 100%. Jā, nu viena no lielākajām rezultātu starpībām Latvijas klasikā, kāda bijusi pēdējos gados. Ja par lieliem cipariem statistikas rādītājos, tad par to mēs arī turpinājumā tūlīt jau pēc pavisam īsa brītiņa. Norberts Strautiņš, vai tev šis vārds kaut ko izsaka? Nu, nav tik traki. Es atceros, mēs taisījām kaut kādu klipu, un bija Strautiņš un Avotiņš, un tas Avotiņam jautāja, vai Strautiņam, kurš no jums ir augstāks ar K. Jā, nu tā. Un abi divi teica, nu viņš, jo viņš garāks ar G. Nu, mēs nesaprātāmies, un tieši tāpēc es zinu Strautiņu. Jā. Nu, viņš arī vinnēja kaut ko, man liekas, fantasy, kaut kas tāds ir bijis ofisā. Ja tas... Okay. Viņam ir arī podcasts, ļoti foršs podcasts par Eiropas basketbolu kopā ar kolēģiem. Forši. Iesaku paklausīties, Eiropotu saucās. Tā kā, es esmu dzirdējis. Jā, tā kā noteikti iesaku paklausīties arī jums, un jūs noteikti varat izteikties par to, kā jums tas patīk arī šeit pie šī video komentāros. Bet Norberts Strautiņš spēlē pret Valmieru 31 minūtē, sakrāja plus 46 punktu efektivitāti, kas ir jauns
protams, ka viņa personiskais rekords viens no labākajiem rādītājiem šajā sezonā vispār, pat, bet ne labākais Jaunzemes, nu pat nesam, nu, pārspēju šo rādītāju. Bet nu šoreiz pievēršamies Strautiņam, viņš pret Valmieru tātad 31 minūte 26 gūti punkti, 9 rezultatīvas piespēles, 6 atlākšās bumbas, 4 pārtvērtas bumbas, 10 izprocētas piezīmes. Viņš bija 5 labākajos plus mīnus virknējumos, jeb 5-niekos savā komandā un pats sakrāja plus 11. Un vēl viņu vinēja. Un pats, jā, pats svarīgākais arī tas, ka Elu atspēlējās no mīnus 16 un pēdējā ceturtdaļā nolauz Valmieru un izcīnīja pirmo un pagaidām joprojām vienīgo uzvaru sezonā šajā brīdī, kad mēs rakstām raidījumu. Nu, Latvijas universitātes vēsturē Norberts nu, ir otrajā vietā sarakstā ar vislielāko efektivitāti sakrājušajiem vienā spēlē. Sarakstā ir ne tikai Latvijas Igaunijas līgas, bet arī LBL statistika. Tagad varam arī to apskatīties. Nu, Linards Jaunzemes ir līderis. Pat Žanis Peiners, kurš divreiz LBL iemet. Jā, es biju gaidījis Žanis. Pat 39 punktiem un efektivitāte viņam ir labākā plus 40 vienā no šīm spēlēm, kurā viņš arī iemet 39 punktus ir zemāk. Es domāju, ka šobrīd mēs varbūt paklausāmies, ko pats Norberts saka, un tad nokomentēsim. Viņš būs ļoti piezemēts, man liekas. Klausāmies. Ok. Spēles laikā par rekordu neko nezināju. Es nezināju, kāds tas ir, nekā pašam iet saistībā ar to un arī nedomāju par to. Spēles 4. ceturtdaļu mēs iesākām iedzinējos un vienīgais, par ko prāts tad spēju domāt, ir spēles rezultāts, cik laika ir palicis un ko darīt, lai atspēlētos un uzvarētu spēli. Tas mums izdevās, tas ir vissvarīgākais, jo manuprāt tādam individuāls spožam sniegumam liels nozīmes nav, ja tas nesekmē komandas uzvaru. Tik un tā vai nu visi komandi kopā uzvar vai visi komandi kopā zaudē. Un man ir liels prieks, ka mēs visi komandi kopā to spēli uzvarējam. Starpsezonā komanda atstāja vairāk vadošie spēlētāji, esam kļuvuši jaunāki. Noteikti izjūtu, ka esam kļuvusi par vienu no komandas pieredzējušākiem spēlētājiem un izjūtu arī lielu atbildību dot savu maksimumu, lai censtos komandai palīdzēt pēc iespējas vairāk. Uzvara pret Valmieru bija ļoti nozīmīga, gan no turnīra tabulas viedokļa, gan arī emocionālā ziņā, lai stiprinātu to komandas garu, gūtu pozitīvas emocijas un gūtu arī pārliecību, kuru mēģināsim tad arī pārnest uz nākamajām spēlēm un uzvarēt vēl spēles. Sezonas turpinājumā centīsimies turpināt augt, progresēt un mācīties no kļūdām. Es uzskatu, ka vissvarīgākais ir uzlabot to spēles kvalitāti un spēlēt labāku basketbolu, lai pavasarī un ziemā mēs spēlējam jau labāk nekā tagad. Un tādējādi varam arī uzvarēt pēc iespējas vairāk spēles. Un es ļoti gribu, lai mēs tiekam, spēlējam un labi spēlējam pavasarī Latvijas līgas izslēgšanas spēles. Izcils komentārs. Lūk tā, jā. Izcils komentārs. Vienreiz vajadzēja pasmaidīt, bet, jo gal galā ir sasniegts rekords, bet visā citādi, jā, prātīgi čalis. Bet, nu, Latvijas universitātē, es pirms viens no spēlēm, ko es komentēju, es ar Lauru Blau aprunājos, viņš teica, nu, es ņem saku, nu, jā, jums nav tāds pateicīgs kalendārs sezonas ievadam, viņš saka, nu, mums jau neviens kalendārs nebūtu pateicīgs ar šo sastāvu, ar šo komandas komplektāciju šai sezonai. Es domāju, kāds vai no pērkona kal. Bet nu, kā tu redzi vispār Latvijas universitāti vai tās 10 uzvaras, kas tika izcīnītas pagājušo gadu, ir kaut kas atkārtojams šogad? Es nezinu, vai tas ir viņa pašmērķis, tās 10 uzvaras. Es Latvijas universitāti redzu kā izcilu projektu. Ja, un jauniem spēlētājiem, kur ir savīts kopā sportiskais ar akadēmisko, manuprāt, tas ir super svarīgi. Kā, vai viņiem būs 10 uzvaras vai 4? Es nezinu, vai tas kaut ko ļoti mainīs Latvijas universitātes tādā nākotnes perspektīvā. Es ceru, ka nemainīs. Jā, nu viņi tagad pēdējos 2 gadus arī kādu pieredzējušāku vīru pieteikuši. Pagājuši gadu tas bija Blaus, šogad Helmens ir komandā. Tu vari iedomāties sevi spēlēm ar, nu, jau kā pieredzējis spēlētājs ar tādiem stipri jaunākiem, nu pat no sporta skolām iznākušiem basketbolistiem? Nē, es nevarētu.
mans raksturs to neatļaut, un es varu to godīgi tagad arī pateikt, es tiešām nevarētu, es arī nevarētu spēlēt amatieru basketbolā ne tikai dēļ traumām, bet dēļ tā, ka... Krāstu mačā tu esi uzskrējis. Nu, to nevaru saukt par skriešanu, es esmu vēl šur tur uzskrējis, un pēc tam sapstos kāds izstās no malas, un arī man pēdējā sezona, nu, es redzēju video, man izskaidri sākumā, ka tas arī ir viss, jo galu tu tiec līdzi, kaut kādās atmiņās tu dzīvo, bet reālā spēle un nav tāda, tā kā tu to visu saproti un jūti it kā. Šim tematam vēl pieskarsimies nedaudz turpinājumā, bet paturpinot par efektivitāti, Latvijas-Igaunijas līgas 6 gadu vēsturē Strautiņa plus 46 neiekļūst top 6-niekā, jo nu pat jaunu personisko rekordu uzstādīja Linards Jaunzems. Tagad arī mēs varam šeit redzēt tvīt no par basketbolu, kas apkopoja šo statistiku. Plus 58 Jaunzemam pret Valmieru, viņš gan arī nav rekordists, jo Raduničs pagājušo gadu dominēja Kēles sastāvā un arī pret Valmieru sakrāja savu rekordu un arī visas līgas rekordu. Jā, Valmiera daudz dabūjusi ciest. Jā, Valmiera bijusi tajās spēlēs, kur pretnieku uzstādījuši. Lielos rekords. Zini, kāds ir tavs efektivitātes rekords? Nē. Bet šī ideja par basketbolu baigiem maleči. Vajadzētu uzmanāt, kas tie tādi ir, Andrei. Ir nojausma? Nav nojausma. Nav. Ok. Bet labu darbu darbu. Jā, ļoti labi. Piesakojiet. Es sekoju. Jā. Tavs rekords, starp citu, divas reizes ir plus 31. Drausmīgi. Pret Ventspilī zaudējumā 2011. Gada pavasaris vienīgā spēle fināls sērijā, manuprāt, ko jūs zaudējāt. Pret Valmieru nākamās sezonas sākumā 2011. Gada oktobrī tev arī plus 31 iekrāts tur gan izcīnīt lielu uzvaru. A sērijā? Vairāk. Vairāk? Jā, beidz. Nu, tajā... nē, es nesaku 40, bet kaut kā 34 varētu būt. Bet tajā... ja nākamais slaids rādīs pretējo, tad izlaižam. Bet man liekas, ka jā. Slaidus neesmu sagatavojis, bet vismaz pēc tās statistikas, kas bija pieejama pro bowlers, tad tev ir plus 30 kapo sastāvā pret Kantu. 2006. Gada 26. Februārs. Tā ir spēle. Atceru spēle. Pret Kantu. Nu redz, tad jā, ok. Pastāst, parasti cilvēki vairāk sako tā kā punktiņiem, tur atlāk šajām bumbām, piespēlēm, tie nu, tādi redzamākie statistikas rādītāji. Tā efektivitāte ir, nu, cik tas ir nozīmīgs rādītājs? Nē, tas kaut kādā mērā noteikti atspoguļo tavu spēli, tavu daudzpusību, jo nu, es nebiju daudzpusīgs spēlētājs, jo es nevarētu savākt 10 bumbas un 7 piespēles. Kaut gan dažas reizes man tā ir sanācis varbūt, bet... Bet šeit noteikti ir jābūt daudzpusībai. Vai uz to skatās tā ļoti? Nu, varbūt jā, bet es noteikti nestīdos, vai spēlētājs ir efektīvs. Es spēlēju ar tik efektīviem spēlētājiem kopā, ja, ka tur, nu, teiksim, tās atlākušās bumbas un vispārējais, ka viņi tur vāc tās bumbas, ņem no tiem maziem spēlētājiem, kas ir kaut kādi nerakstīti likumi, kuras ir lielo spēlētāju bumbas, kuras ir mazo spēlētāju bumbas un, nu, tās vieglās bumbas. Un, nu, tad, nē, es katrā ziņā, ja es komplektētu komandu, es to vispār neskatītos. Bija tāds Bairamovičs, atceries, super efektīvs spēlētājs. Ir tāds Vasco Eftimovs bija agrāk arī, nu tas Itālijas fans. Nu, viņam bija citreiz 20 bumbas, šitā lecot un esot metrs, nu labi 2 metri, 6 augums. Es uz to tā skatos. Es pat dažreiz varbūt negatīvs to pastītos, jo spēlētājs ir super efektīvs. Bet katru spēli. Nu, okay, bet kas ir tas, pēc kā tu komplektēji savu sastāvu? Tu nu, kaut kādu statistiku taču tu ņemtu? Nē, protams, ka es ņemtu statistiku, es skatītos piespēles, punktus, bumbas, kādā veidā viņš tās bumbas vāc. Jo es vēlreiz uzsveru, man tā bumbu vākšana var būt ļoti, ļoti dažāda. Nu, kā Dončičs bumbas vāc, tu esi redzējis, nu kaut kas līdz super efektīvs spēlētājs. Es komplektētu komandu, viens ir statistika, otrs ir kāds viņš ir kā cilvēks, spēlētājs un cilvēks. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēt. Un tad kopā. Vēl viena lieta plus mīnus rādītājs, tam ir nozīme? Nē, kaut kādā mērā noteikti ir ilgtermiņā, bet ja piemēram, nu viss sezonas garumā. Bet nu tur var gadīties dažādas spēles, nu tu man raidījums sākumā mēs skatījāmies VF Ventspili, nu skaidrs. Nu redz, un tā tas arī tas izlec no visu. Un ja tas ir ar regulāru spēlētājiem ir mīnus, un viņš spēlē 15-20 minūtes, un tad, protams, vajag aizdomāties par to. Jā, bet vienkārši ir tādi spēlētāji, kuri
bieži vien tu pasties tādus tos populārākos statistikas rādītājus, nu tur nekas tāds nav, un tur 4-6 punkti, tur 3 bumbas, bet viņš ir laukumā esot dabūjis plus 15, plus 20. Ja tas ir regulāri, tad pirms un gads jāhoči, viņš tas stāsts par viņu, tad, protams, tas ir kaut kāds zināms rādītājs. Bet es neesmu tāds cipar fans, es teikšu godīgi, galīgi ne. Uz sajūtiņu vienāk. Mhm. Klau, Valmiera, mēs jau pieminējām daudz dabūjis cieš šajos rekordos, bet ja runājam par kopumā aktuālo, tad nu, man šķita, ka uz papīra Valmierai vajadzētu spēt vairāk nekā pagaidām. Ir iespējams, protams, ir tikai sezonas starts un vēl nav pat 10 spēles aizdīts šajā brīdī, bet un līdzīgi ir arī ar citiem Latvijas klubiem. Nu, man bija tāda sajūta, ka uz papīra mēs esam spēruši solis priekšu, igauņi varbūt nav to izdarījuši stāvēš uz vietas, varbūt kāds varbūt pat kādu pussolīt atpakaļ spērs. Nu, realitātē šajā brīdī četri klubi ir ārpus astotnieka, un basketbola klubs Ventspils ir turpat uz robežas, astotā vieta ar vienādu bilanci. Kas ir par vainu, kas pietrūkst? Ļoti grūts jautājums, bet viens ir sezonas sākums, ja, nu pa Valmieram liekas jautājumu sākumā tu man uzdevīji. Pagājušā sezona, man liekas, Valmierai nebija izdevusies. Manuprāt, tiešām šogad viņi ir spēruši solīt uz priekšu. Viens ir basketbols, otrs arī mārketings, kas nav maz svarīgi, jo skatītāji nāk. Un tas ir ļoti svarīgi, vismaz man. Un es ceru, ka šī sezona būs labāka nekā iepriekšējā sezona. Bet nu, Ventspils, man tiešām liekas, ka Ventspils būs tajā astotniekā. Ventspils tur jābūt un varbūt vēl kādu komandu. Uz papīra mēs tiešām man likās, ka esam spēcīgāk par igauņiem. Nu, teiksim, Rimsi ir solīti atbakaļ, nu, KLKL. Un pārējās komandas es nezinu īsti, kādas ir. Šobrīd es tā neesmu super pastiprināts sekojas līdz. Bet es domāju, ka kaut kāds rādītājs un indikators ir kaut kāds Ziemassvētku periods. Tad tu var skatīties uz to visu tā nopietnāk un detalizētāk. Šobrīd ir sezonas sākums. Un, nu, bet kurai komandai būtu skaļākie trauksmes dvani šobrīd jāzvana? Nu, negatīva bilance ir universitātei, Valmierai, Liepājai, Jogrē šajā brīdī. Es tiešām... Kas šajā padāt? 26. Nekā trauksmes zvanu. Nevienam vēl. Jogrē arī nesanāk pagaidām, jo šķita, ka ir atjaunots sastāvs. Varbūt arī tas ir kaut kādā ziņā ne tikai labu lomu nospēlēs, bet ir kaut kādā ziņā nu, jāpiet laikam, kamēr saspēlēs komandu. Noteikti. Noteikti kaut kā Nogrē nevajadzētu paiet laikam, jo, nu, manuprāt, tas kodols tik un tā ir saglabājies. Nu, tomēr. Nu, stipri jaunāks sastāvs. Tie spēlētāji, kas nākuši klāt, tomēr spēlē ļoti liels lomas. Tas pats Medis kampus, kur nav iepriekš spēlējuši šeit. Jā. Un Asrats jau ir prom, bet tagad būs Nigels Johnsons vietā. Un... Mm-hmm. Nu, zin kā, es tik... Lai tev būtu un skatītājiem interesanti, tad man būtu baigi jāmānās. Es tiešām neesmu padziļināt pētījis Ogres spēli kā tādu. Es to vairāk tā virspusē skatos, un tad es apsolu, ko es to izdarīšu. Un tad tu man uzaicinās, un es tev iedošu kārtīgi feedback. Tad man dod ziņu, ka tu esi gatavs. Jā, piedod. Nē, bet... Jā, nu, Ogre tātad, kā es minēju, ir saspēlnieka, ārzemes saspēlnieka vietā samaklēs. Jā, to es zinu, to es vakar lasīju, jā. Un viņš sāk Rīgas zeļos, tā kā te pat šajā tirgu paliek tie spēlētāji. Starp citu, arī Aaron Jones, kurš sāka VFR-ā, palicis te pat Latvijas Igaunijas līgā pievienojies talents Kalev. Jā. Otram Kalev, mazajam Kalev. Mazajam Kalev. Nu, jā, mēs viņu saucam par mazo Kaleviņiem. Kaleviņš. Jā. Nu, vēl viens saspēl, nav jau daudz to saspēles vadītāji īstenībā, ko paņem šobrīd. Viens ir Mārts Svītols, kurš ir joprojām bez darba. Jā, viņam traumas, jā. Jā, viņš vēl arī nav gatavs. Bet es domāju, ka Mārts ir pieteikoši skaļi sev pieteicis Igaunijas Latvijas līgā. Viņš bez darba nepaliks, vienkārši jāsadziedē traumas. Un man žēl, ka viņam ar VF nesanāc. Bet varbūt kādu laiku sanāks. Vai ar VF vai ar kādu citu komandu. Jā, nu, jūs noteikti varat komentārā ierakstīt, kurai komandai būtu visvairāk, visskaļākie trauksmes zvani jāzvan, bet ja mēs paturpinam par Mārci Vītolu, pagājušo reizi viņš ciemojās un sēdēja tavā krēslā. Jā. Un pēc tam spēles laikā pret Tartu Mārcis ietvītoja to, ka forši, ka beidzot filmēšana notika pret tribīnēm, nevis no tribīnēm. Ogres jaunajā arēnā. Un Ogre mums arī pēc tam atbildēja Twitterī. Tā kā ar Mārci runājām pagājušajā raidījumā par Ogrešu šo jaunu arēnu, un viņš to arī toreiz pieminēja, un arī tagad. Vai tev ir sanācis tu pabūt? Nē, man nav sanācis, bet es esmu risinājuši šo
Nu, tā nav problēma, bet es runāju par to ar Sālu, ka vajag to darīt jau no pirmās spēles. Bet paldies Ogrē, ka viņi ir to sapratuši, jo, manuprāt, bildēji, nevis manuprāt, tu zini. Visuprāt. Visuprāt. Es ceru, ka visuprāt bildē ir ļoti, ļoti liela nozīme. Nu, vēl Liepājai vajadzētu pierunāt arī. Jā. Lai tas siena. Šīs īstenībā ļoti sāpīgs jautājums. Liepāja un arī, teiksim, Ventspilī, es zinu, ka vairāk cilvēku sēž, kur ir tā front kamera, tajā pusē nekā jā, arī to tas... vajadzētu. Nu, jā. Tas tāds kā lietiņas, ko es atceros vēl Skonto laikos, Skonto spēlē manēžā, un es kā mazais Valter basketbola skolas audzēknis gāju skatīties, kā Jan Čenoks un komandas biedri spēlē. Un mūs dzīna uz to pusi, kas bija pretī kamerām. Nu, jā. Nevis, nu, redz. Tajā. Tā kā tā ir sena patiesība. Jā, tas nekas nav tāds unikāls. Jā, labi. Raidījuma noslēgumā vēl tāds mazs amzierīts. Nesen tika sasniegts jauns pasaules rekords. Tas notika Kolumbijas basketbola līgā. Un tur laukumā 63 gadu vecumā izgāja kāds jurists vārdā Octavio. Viņš izgāja laukumā pēdējo pusotru minūtu un mēs varam paskatīties arī viņa brīnišķīgos highlights no iesildīšanās un pēc tam esot laukumā. Nu, visu cieņu aizskrēja ātrajā uzbrukumā jau vienā no pirmajām reizēm. Lūk, arī redzam šo ātro uzbrukumu. Jā, visu cieņu. Nē, tiešām. Viens no pirmajiem. Pēda labi strādā, to es varu pateikt. Nu, maziņš gan. Nu, maziņš. Bet, nē, bet tiešām maš. Tika līdz diviem. Šis tā. Līdz diviem trīspunktniekiem abas uzmeta par stipru. Un viņa komanda piedzīvoja zaudējumu šajā spēlē. Kolumbijas līga, tu teici. Kolumbijas līga, jā. Jurists. Okay. Basketbola fanāts un entuziasts un amatieru basketbola cilvēku gadu. Varbūt tas ir kaut kas tāds, ko varētu kāds Latvijas Igaunijas līgas klubs piedāvāt pārdot kādam iespēju būt vismaz piedējumā? Vai tas ir kaut kas ārpus normālības? Nē, tas ir okei. Okay. Nu, Valdis Valters varētu piekrist kaut kādam šitādam amzierim, kā tu saki, jo es domāju, ka Valdis Valters Octavio, jā? Jā. Ir tu tādā pašā formā, kā ir Octavio un Valdim Valters vēl ir rociņi. Jā. Ir vēl rociņi, es vairāk par tādu fizisko formu. Jā, bet vai to varētu piedāvāt? Man liekas, ka mums nav tik daudz pārliecinātu cilvēku kā Octavio. Jā, tā kā, bet piedāvāt var, jā. Nu, šis Kārlis ir jautājums strēls. Klubiem. Starp citu, jā. Vai ne? Kārlis, jā. Es domāju, ka viņš piekrist. Nē, tiešām, es tiešām. Un, jā, tā kā šis ir kaut kāds varbūt marketinga triks, ko tu tikko pateici priekšā klubiem. Jā, Latvijas-Igaunijas līgas rekords ir Valmo Krīsa. Pieder Valmo Krīsam. Jā. Viņš 22. Gada janvārī pievienojās Kalevam un 46. Gada vecumā toreiz 47. Viņš starp citu spēlē joprojām Igaunijas otrajā līgā pēc spēku šogad. Un tas ir traki, es nespošu to nevodīties. es nezinu, kā to var izdarīt, un es vēl trakāk, es nezinu, kāpēc tas ir jāsaka. Ka mīls to sportu veidu. Nu, mīl caur televizoru. Vai ejat nu, spēlēt? Tu esi bijis profesionāls sportists, un nu, tu atceries, kā tu to darīsi. Un tad tu to spēlē tur un tādā līmenī. Nu, traumas vēl nekā. Nē. Es nu, redzēsim, vai Valmo Krīs turpinās, jo šogad viņam arī tāds stats tik otrajā līgā ir stipri. Krītās, jā. Jā. Tā kā skatīsimies. Bet arī tu, Krīs, tāpēc piedalījies kādā leģendārā spēlē. Valda Valter pēdējā spēle 2000. Gada 17. Janvārs pret Gulbenes Bukiem. Valdis toreiz izgāja laukumā 42 gadu vecumā, uzspēlēt kopā ar savu dēlu Kristapu. Un spēlēja 20 minūtes, iemet arī punktu, sādeva piespēles. Tu atceries šo spēli? Nē. Tas bija kur? Tas nebija Brocēna. Fū, Gulbenē. Nē, tas bija mājās visdrīzāk es aizkādrālē. Bet es skatos, ka man 17 gadi, 55. Numurs. To es atceros. No Charles es atceros, protams. Charles atceros. Nelaiķi jumiķi, protams, var atceros. Nu, Valda Valter, godu vārds neatceros, ka spēlē. Kas tas spēlēs ar Valdu Valter? Bet treniņos? Jā, treniņos. Piedalījās, vai ne? Jā. Arī kā treners viņš bija šķiet, paņēma paskrēt, pajokojās par mums diezgan daudz un dažādi, bet jā. Jā, nu šajā spēlē tātad Charles Newborns, jā, tāds arī jau leģendārs spēlētājs Latvijas basketbolam, klubu basketbolā. Jūris un Braško šobrīd dzeļu treners. Bukos savukārt šeit nav buku sastāvs, bet Bukos arī divi joprojām ļoti
ļoti nozīmīgi tēli un cilvēki un personas Latvijas basketbolā, kā Kaspars Ciprus. Viņš bija pretī? Jā, viņš pretī bija, viņš bija izīrēts, manuprāt. Jā, to es atceros. 15+19 savādi šajā spēlē. Spēlē, manuprāt, bet bez maiņām toreiz. Un Agris Galva Nols, kas bija, es neesmu vai kā treneris vai kā spēlējošais treneris. Man liekas, viņš spēlē tad. Viņš spēlē. Jā, spēlē, ne, viņš spēlē. Viņš bija sastāvā. Punkts, jā. Bet jā. Nu, lūk šādi. Šāda. 15+19, jā, tu teici, Kaspars Ciprus. Nu, viņš jau nesen arī Jēkabpils sastāvā LBL lotu. Cerpīši, viņš jau neklausīsies šito. Ka mēs viņu te slavējam baigi. Domāju, ka viņš varētu gribēt atgriezties. Viņš ir viens no tiem, kurš varētu atgriezties. Īstenā viņš, man liekas, beidzot pieņēmis vienu sakarīgu lēmumu, nespēlē vairāk basketbolu. Jo pirms tam viņš ļoti mēģināja, bet viņam īstenā nav laika to darīt. Jā. Šobrīd vecākie spēlētāji Latvijas-Igaunijas līgā. Tev ir nojausmi, kur tie ir? Nu, bija es izskatu, mēs viņam vēl balvi iedevām. Jāns Nogurs. Nu, Pozņaks. Viņš vairs nespēlē. Viņš tagad uznāk nav. Tātad mums ir Māris Gulbis, viens no tiem, 85. Gadā dzimušais. Un divi viņu vienauģi. Jā, tā. Nu, kur tie ir? Nu, Zaķis ir 86. 7. Septītais. Jā. Nezinu. Pagā. Divi Zeļi. Kaspars Bērziņš. Ah, jā, Kaspars Bērziņš. Artur Strēlnieks. Jā, Artur Strēlnieks. Strēlnieks, jā, 85. Jā. Nu, visus trīs pieminētos, starp citu, visi ir tavi bijušie komandas biedri kaut kādos. Bērziņš, jā. Nu, daudz. Neskauž, negribas atpakaļ. Man nē, tiešām, man labāk patīk skatīties, kā viņi mocās. Bet viņi mocās? Nē. Nu, tad jau viņi nespēlē. Nē, mocās. Protams. Bet ko nu, tagad tu, es pilnīgi pārliecināts, ka tu to negribētu darīt, to droši vien saproti, kas arī ir, nu, ka, ko no viņiem prasa tas, lai viņi to var darīt šajā brīdī, tajā 38 gadu vecumā. Nu, tas prasa daudz vairāk nekā 20 gados vai 25 vai arī 30 vai arī 33 gados, jo tas kritiens, tas drops, ja, saucamais, ir ļoti, ļoti nu, liels. Un tur vajag sagatavoties, tur vajag pareizi ēst, pareizi gulēt, jebko. Daudz, nu, teiksim tā, pašdisciplīna ir vajadzīga daudz lielāka, nekā tu varēji to pat nedarīt trīs, nedos. Bet tu varēji iedomāties, ka šie trīs vīri turpinās arī šajā vecumā? Nu, Māris Gulbis unikāls kadrs, jā. Šobrīd arī ļoti, ļoti labi spēlē. Vef līders, un viņš arī ļoti labi sāka pagājušo sezonu. Jā, tur viņam traumas. Tur traumas bija, jā. Tā kā es ceru, ka šogad bez traumām. Kaspars Bērziņš ir, nu, viņš ir bijis vienmēr ļoti liels profesionāls attiecībā uz pareizēšanu, pareiz gulēšanu. Viņam ir tāds sava vīzija par lietām, un man ir tiešām liels prieks pa viņu. Artūrs Strēlnieks, nu viņš ir, tas ir Artūrs Strēlnieks, nu, ja, nu mašīna principā, un ļoti fiziski spēcīgs, un sevi nežēlo, un es viņam vienmēr teicu, nu, Arč, ka viņš tur bija tas aizsardzības speciālists, un ka viņš lec tajās līdeciņās. Viņam vienmēr, man liekas, tās teica, ka sazvanamies kaut kādos 33 gados, un tagad viņam ir cik 38, viņš dar to jau projām, tā kā visu cieņu Artūram Strēlniekam. Cik kā bija pret viņu spēlēt, jūs spēlēt kopā VF? Nu, treniņos. Pretīgs spēlētājs, grūti. Nu, labāk kā ir komandā. Jā, tā kā Gats Jahovičs arī, viņi bija tādi ļoti līdzīgi savā ziņā. Katrs, nu, aizsardzībā, jā, katrs ar savu specifiku, bet ļoti nepiekāpīgs, tāds ciets, nu, tāds, tu viņi jūti, ka viņš tev blakām ir, tā kā. Bet ārpus laukuma super čalis, un arī laukumais man super čalis. Bet par Bērzu vēl pabeidzu, ja noslēgumā, tad... Viņš laikam ir teicis, ka viņš tomēr gribētu noslēgt Ogrē. Tas nozīmē, ja mēs vadāmies pēc šī viņa teiktā, tas nozīmē, ka viņš vēl netaisās mēst plint krūmos arī pēc šī sezonu. Nu, man liekas, ka nē. Un es redzēju tās bildes, kā viņš iztās vēl joprojām. Nu, man liekas, ka arī nevajag vēl mēst. Tur ir visa kārtība. Un Kaspars Bērziņš ir liels profesionāls. Jā. Nu, visus trīs pieminētos mēs arī redzēsim darbībā pavisam drīz, jo svētdien būs otrā basketbola ballīte. Arēnā Rīga, jeb tādu dubultu spēli, vispirms Zeļa spēlēs pret Ventspili, tādu Ozola koncerts, Ozols iesildīs publiku savam lielkoncertam Arēnā Rīga, un tad arī Prometei pret VF Rīga šo spēli arī pēc tam varēsim skatīties. Es Zeļa vispār malikt, jā? Kādas prognozes
šajos dueļos. Zeļi pret Ventspili. Nu, sākam ar Zeļiem. Nu, sākam ar Zeļiem. Zeļi šobrīd rāda labu basketbolu. Ņemot vērā to papīru, kas bija sākumā, un tā spēle, kas, ko viņi rāda, manuprāt, ļoti labi. Un Raimo ir tāds, tāds tā kā saspēles vadītājs, ja nosēta saspēles vadītājs. Un tas ir noteikti labs treneru uzstādījums, mans patīk. Un Vīksne rāda atzīstam sniegumu. Tā kā, un plus vēl ārpus laukuma aktivitātes mēs redzam, Zeļi ir pārņēmuši vismaz man to Facebook un Instagram un Twitter burbuli. Un, tas viss ir super un jā, sveicieni Edgaram Buļam tiešām malacis un visai pārējai komandai. Un protams arī nav masarīgi, kā viņi spēlē un spēlē. Jā, nu skaisti spēlē. Jā. Varbūt ar tālmetiem pagaidām neiet tik labi, bet tās spilgtākās epizodes virs stīps, tās ir ļoti sveiki. Jā, tā kā tiešām prieks. Ceru, ka skatītāji atgriezīsies basketbolā un apmeklēs šīs spēles un vajag apmeklēt ne tikai šīs, bet arī viss, jo pats galvenais sportā Piedodiet spēlētāji, ir skatītājs. Bet spēlētājs arī vajadzīgs. Nē, protams. Un ja mēs par tiem spēlētājiem, nu Zeļi pret Ventspili, nu saliek man kaut kādu, labi, tev patīk Zeļi, kas kā viņi tur arī laukumā izstās, Ventspils, ko var likt pretī? Nu, Ventspili arī labs sastāvs, un Ventspils var likt pieredzi pretī, nu, būsim godīgi, Ventspils spēlētājiem ir lielāka pieredze nekā Zeļi spēlētājiem. Kaut gan tu tikko pieminēji tos 38 gadīgos. Tā kā, tur es domāju, ka mums ir gaidāms ļoti interesants duels, un kā būs, es nezinu, tā ir Arēna Rīgas. Vēlreiz saku, lūdzu, nāciet skatīties, atbalstiet. Un Prometejs VF Rīga. Mm-hmm. Prometejs nav tā kā pagājušajā gadu. Absolūti, vai ne? Galīgi nav, un man kaut kādā... Man ir žēl, ka tā nav, jo viņi bija ļoti skatām komanda un bija tiešām komanda laukumā. Šobrīd Prometejs vēl meklē savu spēli. Nu, tomēr tieši tāpat kā VF Rīga, manuprāt. Jā, tas gan. Nu, no iepriekšējā, ja mēs par Prometeju, tad no iepriekšējais sastāvs, tas bija pagājušajā sezonā, viņi bija tomēr arī tie ārzemnieki bija jau ne pirmo sezonu kopā. Mm-hmm. Un tas droši vien bija redzams. Tas dod, jo. Jā, un, jo tagad Ukraiņi it kā ir lielā mērā palikuši, kaut kas nācis klāt ir, bet ārzemnieki visi. Viņi nomainījušies un tur liela loma spēlēja tas Stevens. Ne tikai lidojot uz Stīps, bet Ģepa, protams. Viņš bija tas, kas to komandu salika kopā, jo es runāju ar Prometeju vadību un viņi, bet nu Stevens nevienojas pa kontraktu uz nākamo gadu. Tagad Danko Japānā. Tā, jā, nu tas ir cits stāsts, bet jā. Nu VF sastāvs, viņiem bija ļoti daudz traumu pirms sezonā un vēl man šodien ir ļoti žēl VF, ņemot vērā, kas notika pret Francijā, jā, pret Šolē, tas bija, tas vēl ir man vēl pāris telefons zvan tagad, bet juridiski mēs tur neko nevaram darīt, nu viņi tur neko nevar darīt, bet emocionāli es viņus ļoti saprotu. Mm. Negodīgi. Tu pats ierakstīji Twitterī, man liekas, kaut ko, ne? Es tu piedūros mazliet, nu, tipa mafija. Nu jā, tas ir normāli. Es vienkārši to nevaru teikt. Jā. Yeah. Nu, es aicinu noteikti arī jūs izteikt prognozes šīm spēlēm, šiem diviem dueļiem. Noteikti uzrakstiet arī, kur dueli jūs gaidat vairāk. Varbūt tas ir vēl kāda cita spēle, varbūt kāds Valmierietis gaida kādu spēli vairāk par šīm divām spēlēm. Bet jāsaka paldies tev, Kristap. Paldies tev. Laiku paciemoties un lai veicas ar Eiropas čempionātu organizēšanu. Un paldies arī jums, skatītāji. Paldies, ka skatījāties. Mēs ar jums tiekamies jau pēc divām nedēļām, bet noteikti piesakojiet Pavbet Latviju YouTube kanālam, lai neplaist garām nākamo raidījumu un noteikti tiekamies arī basketbola laukumos. Obligāti. Vai tribīnēs. Tribīnēs, jā. Nu, jā. Varbūt kāds ir laukumā. Es pieļauju, ka mēs ar kādu skatītāju varētu tikties arī amatieru laukumā. Bet tas jau ir cits stāsts. Nospiediet īkšķīt uz augšu video un tiekamies nākamreiz. Atā. Atā.